iedomājies, priko, ka es tagad lidoju no Antālijas, 8 no rīta, tur agri cēlušies, braukuši, nu, mēs cēlāmies 5, mēs tur ar autobusu aizēm braukt lidoju, tur riktīgi pārdur, šitādā maskā ieeja, un man vajadzēja kaut ko nopirkt, duty free, un es tālu prasu, viņš saka, kas tu esi, viņš saka, futbola plēja, es saku, nu, ex-futbola plēja, es saku, nu, tagad, nē, es saku, nē, es pat neteicu ex-futbola plēja, es saku, direktors, nu, tipa, bet sporta, nu, futbola klubā. Skatās, viņš saka, tu neesi Varpakovskis? Maskā? Maskā! Pagāju 17 gadi. Tu neesi maskā? Es saku, esmu, es tev uzreiz nevēl. Es saku, kādā veidā? Čak, es raudāju dēļ taviem goliem, kad Turcija īmada ārā. Man tur bija 7-8 gadi. Es raudāju, un viņš saka, pagāju, stāv šeit, aizskrīk, viņš atnes dāvanu kaut kādu. Es vienkārši 17 gadi pagājuši. Ar šito tēmu, laikam visi saprata, jau mēs sākām Māris Virpakovskis cīmos, Turcijas šito tēmu aizmirstam. Paldies, ka atnāci. Nu, visi ļoti ilgi gaidīja priekā. Priekā. Visi baigi ilgi gaidīja, kad Māris būs, kad Māris Vienīgais būs. Vienīgais negaidība ir Arkādijs. Jā. Ja mēs no Arkādija par saizemamies otru kameru, un vakar mēs streamā teicām, ka būs leģenda cīmos un tā un tā. Un Aivars brauc pie Arkādija pēc kameras un... Nu, tad ko filmēsiet tur? To? Nu, Verpakovski. Es FIFA mājās uzspēlēšu. Nu, kas pa leģendu? Nav jau nekāda leģenda. Nu. Labi, labi, pieminēsim. Blociņā pie Arkādijas ir pierakstīts. Vai ticēji, ka Latvija var uzvarēt varu no Turciju? Vai Rita bija tavs draudzenes vārds? Vai tevi Turcijā vēl atceras? Kas bija 2003. Gada izlases? Stop! Šovakar mēģināsim bez šitā. Māris Verpakovskis. Ok, visa mana paaudze tev atcerās savādāku, jaunāku, un, lai gan patiesībā tu neesi baigi vizuāli mainījies. Paldies. Uztveršu kā konflikts. Ašķirā no Žigas, jā, tu esi tikpat kā man tēva vecumā jau pēc idejas. Un kā tev izdodas uzturēt, sevi tik labā formā? Nu, teikšu godīgi, nav tā, ka tikai gēni, diemžēl kaut kas arī jāpadara, nav tā, ka neko nedara, mēģina pakustēties divreiz, trīsreiz nedēļā, bet tikko kā bišķi palaižos, tā uzreiz sāk iet tā žigājo virzienā kaut ko uz to pusi, bet bez jokiem, nu, nav vienkārši katru gadu grūtāk un grūtāk, bet, nu, mēģina turēt. A, kad spēlē, tev arī bija problēmas? Tu taču Nē, tāds tieviņš. Man nebija. Man, varbūt tā karjeras pēdējā gadi, man tur kilograms divi varēja būt, bet, principā, man nebija problēmas. Man bieži bija tā, ka es no atvaļinājuma atnācu ar mazāku svaru nekā aizgāju. Musīši aizgāju. Jā, musīši aizgāju, un es atnācu no atvaļinājuma -1, -2. Tas bija vienkārši mans sapnis, lai tā būtu. Kā tev bija? Man katru reizi bija jāmaksā vai jāskrien novembrī, decembrī krosus. Nē, man uzreiz, es saku, tāpēc nekas negaidīts nav. Māri, davai par aktuālām tēmām, RFS starts. Pagadēju, aktuālais, kāpēc RFS, ko tu tagad dari? Ko es daru? Kas tu skaties pēc profesijas, nezinu, esi futbolā, jo varbūt kāds to nezinu tiešā. Mums mūs skatās arī, jā, daudz. Esmu šobrīd RFS ģenerāla direktors, esmu atbildīgs. Gan par sastāvu komplektāciju, gan par sponsoru piesaisti, gan komunikācijā federācijā ar UEFA. Un, nu, ikdienā sanāk daudz ko darīt. Nu, protams, ka pirmssezonā ir tas lielākais darbs, pēc tam arī starpsezonā, kad meklējam papildinājumu komandai, vai tieši otrādi ir mēģinām iekārtot kādu no mūsu spēlētājiem kaut kur kādā citā klubā, teiksim, vai nu pārdot, vai tieši otrādi tikt vaļā, tāpēc, nu, tie ir tādi divi karstākie periodi, bet tāpat arī, nu, sezonas gaitā ir ko darīt. Tas sanāk, tu esi futbolā vēl aizvien, bet tas bija tāds, pēc karjeras beigām, apzināts solis, citi varbūt treneri mēģini būt, citi vispār ienīst futbolu, nezinu, projām. Tas bija apzināts solis, ko tu gāji, ka tu gribi būt futbola šī pusē? Virtuvē. Es sapratu, ka es gribu palikt futbolā. Viennozīmīgi, es skaidrs, ka futbols viss man dzīvi un daudz kas redzēts un piedzīvots. Un to pieredzi skaidrs, ka gribējās arī pielietot pēc aktīvām karjeras gaitām. Tas, ka es negribēju treneris būt, es diezgan nu, ne ātri, bet nu, kavādos, nezinu, tur 24-25. Vēl spēlējot. Jā, vēl spēlējot, es sapratu, ka treneris tomēr nav mans. Un ka es negribu būt viens no galvenajiem argumentiem, tāpēc, ka man liekas, ka trenerim
būt trenerim Latvijā ir diezgan nepateicīga profesija, nepateicīgs darbs, teiksim tā. Mhm. Kāpēc Latvijā, nu kā, nu tu jau, ja es gribu būt treneris, tas jau Latvija, tas ir sīkums, es jau neesmu treneris, bet es jau būšu krūtais treneris. Jā, bet es paskaidrošu tālāk, jā, kāpēc. Tas ir, nu, teiksim tā, lai izsisties kaut kur Eiropas līmenī vai pasaules līmenī, Tik un tā tu esi no Latvijas, un tev ir jāizdara kaut kas fenomenāls, lai tevi pamanītu kaut kādā starptautiskā līmenī, ja? Kā Starkov savulaik izdarīja Latvijas izlases iekļuva. Tas ir vienīgais veids, man liekas. Jā, tu, nu, nē, nu otrs ir Grigorčuks, piemēram, iekļūt ar vietējo klubu Eiropas Čempionu līgas grupu turnīrā. Es domāju, ka rezultāts, tāds ot, izcils fenomenāls rezultāts, Jā, tas ir vienīgais veids. Jā, bet mēs tā ļoti labi saprotam, ka tādu rezultātu šobrīd sasniegt, es nezinu, vai kādreiz mums izdosies. Bet no otras puses Valdis Dambrauskas, labi, viņš nav latvietis, bet nu Lietuva un Latvija droši vien ka līdzīgi. Situācijā ar treneru skolā. Nu, viņam tāds citādāks veids, kā viņš nokļuva. Labi, mēs neteiksim, ka viņš nokļuva, bet nē, nu, Ludagorets ir rīts. Nē, nē, tas ir ļoti rets veiksmas gadījums, kur sakrit daudz apstākļu. Protams, ka tas ir iespējams. Ja? Nu, sakrit viņu, ja kāds nezin, nu, viņa sporta direktors, kas bija Žalgirī, aizgāja uz Goricu. Ir blatu sistēma. Nu, nē, nu, tas principā tā ir normāli. Tas, tāda praksa. Ne tikai futbolā. Ne tikai futbolā, tas ir visur, bet viņam, jā, viņam tāds viens rets veiksmes gadījums un ļoti tāds gada, principā pa gadu viņš no RFS, viņš nu jā, pirms sezonas viņš vēl bija pie mums, viņš iekļūt ar Ludagorcā ar super lielu budžetu komandas, kurai mērķis ir spēlēt Čempionu līgu grupu turnīrā. Tagad tā ceļš arī ir iespējams, bet nu, tas ir viens no simts. Es tad sanāk, ka Daudz maz līdzīga situācija, jo es arī nekļuvu pa treneri, nu, var to saukt par tādu kā kaut kādu rēķināšanu uz priekšu vai domāšanu uz priekšu, un var teikt, ka es nemīlu futbolu, ka es neaizgāju pa treneri, bet es apzināju... Varbūt tieši tu mīli futbolu, varbūt, es apzinājos, ka nu, ir ļoti grūti, tu pats tu arī jau tagad zini, cik ilgi jāmācās, tad jāgaida iespēja, tad tā iespēja jāizmanto, tad jārāda kaut kas fenomenāls mūsu Latvijā, lai tiktu kaut kur tālāk. Es nevienu negribu apvainot, bet nu, visu dzīvi notrenēt, tas ir tāpat kā nospēlēt visu dzīvi Latvijā, jā, jā. Pat nekur neaizbraucot, nu tas tā. Bet tāpēc, teiksim tā, man, es varu piemēra, man ļoti labs draugs, un ko es ilgu laiku spēlēju kopā, un vēl aizvien mēs komunicējam ļoti labi, Jerko Leko, ja? Horvāts. Viņš ir tikko pabeidzis pro kursus, un viņš šobrīd, viņš bija Lokomotīva Zagrebas jauniešus patrenēja, un patrenēja, viņa arī tagad janvārī viņa apstiprināja pa Lokomotīva Zagreba galveno treneru, viņš patrenēja 2-3 mēnešus, tur komanda diezgan lielā bedrē, viņa pēdējā vietā, palagam pagājušajā gadā sudraba medaļas ieguva, šobrīd viņa cīnās pa palikšanu. Tur diezgan neveiksmīgi sanāca, viņa noņēma nost, tā ir viņa vienīgā pieredze. Tagad un, atkal gaidīt. Un viņam jau tagad vēl aizvien zvana, viņam ir piedāvājumi, jā. Jo vārds? Jā, Horvāts, treneris ļoti labs spēlējis vārds, ja? Un tik un tā pa viņa ir interesi, jo Horvāta tā ir kaut kāda prece, zinām. Nu, brends, ka tu zini, kad būs ok. Nu. Otrs Ivits Oļiš, ja? Viņš nav aizvadījis nevienu komandas treniņu, viņš nav runājis komandas priekšā, CSKA Maskava viņa paņem pa galveno treneru. Ja, nu, viņš bija asistents, man liekas, Horvātijas izlasē. Viņš bija asistents Horvātijas izlasē, bet viņš nebija galvenais treneris. Viņš nav novadījis kā galvenais treneris nevienu treniņu. CSKA Maskava, kurai ir, nu, tas ir liels superklubs Krievijā, viņi paņem pa galveno treneru. Mums tas ir nereāli, ja, lai izsisties kaut kādā tādā līmenī. Pirsti taču nestrādā. Pirti ieslēdz vismaz. Nevajag. Man tā pati iet karst. Tas
ir. Māri, pat treneri sapratām, bet daudzi, kad arī nu, šobrīd Latvijas futbolā tur tie prezidenti mainās, tā nu, visa tā ņemšanās, un daudzi, kad prasa, nu, a kas? Nu, kad es prasu, jā. Piemēram, nu, a ko tu gribētu? Ja tas ir slikts, Gorš ir slikts, Lešenko ir slikts, un daudzi tavu vārdu sauc. Ir kaut kādas ambīcijas šajā ziņā? Es neteiku, ka man tas nebūtu interesanti, un es neteiku, kad... Es kādreiz to negribētu darīt, bet šobrīd vēl nē. Man liekas, ka man vēl aizvieni pa maz pieredzi, teiksim, kaut kādā administratīvajā darbā. Ja? Man šobrīd neredz spēcīgu komandu, ko es varētu savākt un atnākt un tiešām kaut ko izdarīt. Divi Mans ir. Mērķis, Divi jā, ir. Es jūs atzīmēšu. Mērķis, es domāju, ka tur arī tas 14. 15. Bet es tagad citā blocē nekā ārkādījā. jā, nē, ārkādījā nav variantu vairāk. Kas pa 14. 15. gada? Nē, nu, sanāca, ka 15. gadā mēs uzvarējām Liepāju čempionu titulu, jā. Jā, un skairs uz tādu viņu bija pusi, nu, tikko beidzis spēlēt vēl, un visu atpazina ļoti labi. Ja es gribētu, es domāju, es tās vēlēšanas, kas bija, es viņus uzvarēju. Bet, nu, un tālāk? Nebija, jā, un tālāk. Es tiešām, man nebija kaut kāds plāns, man nebija, ja es gribētu vienkārši uzvarēt un tur būt, es domāju, es viņu varēju izpildīt. Tu caur, bet man gribās aiziet. Tu caur kukiem nesaki, ka Kaspara Gorkša piemērs tev ir palīdzējis šitā tagad gudri runāt? Un... Es runāju to pirms Kaspara jau. Ā, kamēr pirms Kaspara? Es runāju pirms Kaspara to, jā, kamēr Kaspars nebija. Bet, nu, bez jokiem, es, ja es nāktu, es gribētu kaut ko lielu atnākt, un atnākt ar teiksim, iespēju uzbūvēt varbūt Latvijas ilusai vai federācijai stadionu, ja? Nu, ja izdotos apvienot kaut kāds uzņēmējs un šim mērķim vai pašvaldību un valdību, lai viņi iedotu naudu. Vai arī kaut kādu plānu, kā kaut ko izmainīt. Šobrīd es redzu, ka tas ir ļoti grūti izdarāms, plus tiešām ir vajadzīga spēcīga komanda tam, un nu, tad ar nomadu. Bet šobrīd es neredzu, kā to izdarīt. Tas, kā līdzīgs, es ūdens zaļos nesen biju un ar Džekiem runāju basketbolistiem pēc. Nu, arī par viņu basketbola federācijas. Tur kas prezidents? Zekamēr viņš runāja jau vēl. Jā. Ilgi būs. kas prezidents viņam un tamlīdzīgi? Un Džeks tāsties tās arī piedāvāja vienam tā kā, tas, nu, krutam cilvēkam. Nu, pirms vējoņa, tā kā, vai tu būsi mūsu prezidents. Tas vecis bija godīgi pateicis. Nu, viņam nauda ir, bet tik daudz, lai viņš pasams savas naudas, kad pāris ļimakus nogrošam sportveidam, viņam nav. Un viņš ir neredz, kur pašlaik to naudu, no kuriem čomiem vai kā paņemt. Kas tas ir? Līdz ar to, saka, sorry, es nebūšu prezidents, nu, jo prezidentam jābūt tam, kurš var piesaistīt naudu. Tieši tā. Vējoņis var piesaistīt naudu, ja mēs par basketbolu sākām. Jā, nu. Skaidrs, Māri, pie šitā atgriezīsimies par RFS startu, jo nu, mēs esam pieraduši, ka RFS līdz jūnijam nezaudē, rūpīgi sakot. Kas notika? Viss ļoti vienkārši. Šogad mēs izlēmām mazliet pamainīt tātik. līdz jūnijam neņemt maksimālu punktu. Un tad sākt otrādi tieši uz sezonas beigām veiksmīgi spēlēt. Bet, nu, redzēs, kā tas beigās izvērtīsies. Varbūt tieši tas mums palīdzēs un tas nebūs joks. Bet, nu, protams, ka mēs neko tādu neplānojām. Un pirmsezonā uz Boros izskatījāmies ļoti labi. Un, tā, teiksim, tā atgriezāmies no nomedzes ar tādu labu noskaņojumu. Likās, ka esam tiešām ļoti labi sagatavojušies. Mēs, jā, mēs tur Covid saķērām un pirmās divas spēles mums tur no 5 līdz 7 spēlētājiem nevarēja palīdzēt. Bet nu, negribētos tā kā atrunāties ar to un pagājušajā gadā arī komandām bija to problēmas un gan jau arī vēl šogad būs. Tā kā es negribētu teikt, ka tas ir galvenais iemesls. Tāpat mēs nospēlējam vāji pirmās divas spēles, tagad pēdējā Spartaka arī nepārliecinoši. Nu, grūti pateikt, kaut ko neesam izreikājuši. Bet tu saki par atmaskām, ka nu, tā nav atruna, bet tā arī ir tagad, ja padomā, jūsu starts nav tik pārliecinošs, Ventspils labi, viņiem tur ir vēl citas grūtības, bet viņi Turcijā arī nu, netrenējās, jo sēdē izolācijā, tad atbrauc Latvijā vēl sēdē, kaut cik nu, varēja redzēt, ka viņi nav labākajā stāvokļi, tāpēc es nedomāju, ka tā ir tāda atmaska par pagājušo gadu, nu, tur jau beigās, kad pa lielam viss bija izšķirts. Un tā. Bet Mārte, tu tiešām iespēju, devis iespaidīgi, bet nu, labāk karjera bijus nekā Jurim Žigājevam, piemēram. Mazliet. Un arī pieredze dažāda. Dažādās līgās, dažādos klubos. Šobrīd tu esi kā RFS nu, priekšnieks, teiksim tā. Ir kaut kāds brīdis, kad saka, sorry, veči, šito lietu darīsim tā, jo tevi pieredze, kā bija forši citur, un šo pieredzi tu mēģini pārnest uz RFS. Jo cik dzirdēts no malas pa RFS, ka viņiem tiešām nu, ir sakārtot sistēma no iekšpuses, kā kas notiek uz spēlētāju ar prieku, it kā.
tur ņem dalību? Protams, ka ir lietas, ko es esmu pats pieredzējis un kuras redzu, kuras ir strādājuši satur Spānijā vai Horvātijā un nezinu, pat organizatoriskās lietās vai... Bet ir lietas, kuras nelien iekšā, ja? Tas ir piemēram kaut kāds treniņu process, ko treners plāno un man tā izglītība nav un es neesmu mācījies tas... Bet tu taču biji, tu biji pie ļoti lieliem treneriem. Nu, nav tādas gribēšanas cipram. Viktor, nu ko tu tur, nu kāds kvadrāts, nu jobā, bobā. Es esmu kaut kā noslāpējis to. Jā, man no sākuma bija kaut kādu pirmo gadu, varbūt otro, zin, kad... Bet nē, es kaut kā esmu iemācījies ar to tik galā, man tiešām, es, nu, ja ir treneris, viņam mēs pilnībā uzticamies, mēs nelienam vispār no vadības puses, mēs nelienam iekšā nekad un nestāstam. Nelīst ir viens, bet es 100 punktu esmu pārliecināts, ka skatoties, tev ir savs viedoklis. Nē, nu man ir viedoklis, bet tāpēc... Tu neies spēles... pie viņa, ja? Nē, es, nē, protams, spēles laikā. No. Nē, es varu pārtraukumā, kad mēs runājam, es varu izteikt savu viedokli, kur viņš var uzklausīt, var neuzklausīt. Mm-hmm. Nu, tas jau tas ir kā pārtraukumā. Viktor, iznāc ārā. Nē, tā nav, tas nenotiek. Dažreiz Viktoram pašam ir šakai ir interesanti uzklausīt dažādas viedokļus, viņš šis uzklaus 1 2 3, šakai es kaut ko dzirdu no tā, man tiešām varbūt ko es pats nebija ievērojis. Bet pieņem pats lēmumu. Bet pieņem pats lēmumu viennozīmīgi. Pēc spēles, jā, kad ir kaut kāda jautājuma, kāpēc ne tāda maiņa vai kāpēc mēs tur pamainījām tur to taktiku uz to. Un bet, nu, parasti Viktoram ir atbildes uz to, bet, nu, uzdot mēs varam, bet mēs noteikti, kad, nu, nelienam tur iekšā. Bet skaties, tu strādāji ar Dobrici. Liepājā, kad tu atgriezies. Ar Donu. Donu Dobreone. Don, ar Donu, ar Tamas, Pertie jā. Un visu. Dambrauskas pēc tam... Nē, Liepājā, Liepājā RFS, Dambrauskas. Nu, bija tur vēl starp posms, bija, nē, bija tas argentīnietis, kuram neiedeva licenci. Nu, tas jā. Nu, labi. Nu, un bija Skots vēl. Jungs, Dambrauskas, Morus. Ir tādi treneri, nu, tev neviens acīs nepateiks, ko tu te jautā man, nu, rupji sakot, kāpēc strumie spēlē nevis Zjuzins, lai tev, nu, kaut ko tādu. Bet tu jūti, ka, nu, nepatīk treneriem, jo manuprāt, ka daudzi treneri ir tādi, ka viņi ir pašpārliecināti un, nu, neuzklausa nevienu. Vai ar visiem bija normāls kontakts? Zini, Valdesam nepatika uzklausīt. Valdesam, jā, nepatika. Nu, tā, es vienreiz, divreiz paprovēju, es redzēju, ka viņam nepatika, un es vairāk nerunāju. Nu, es vairāk neuzmāju. Nu, bet tas ir normāli. Nu. Jā. Viņš saka, nē, es trenēju, ja es kļūdos, tad es kļūdos. Nu, es negribu. Tā kā es sapratu, nu, man divreiz nevajadzēja teikt, es vairāk arī nelīdu. Principā pārējiem treneriem mēs diezgan daudz apspriedām. Gan spēlētājs, gan sastāvu, gan arī dažreiz maiņas. Pat, tā kā, bet jā, Valdesam bija Valdes teica, ka nē. Valdes teica. Bet Valdes, principā, viņš pat arī palīgiem, viņš, nu... gan Mariusu, gan arī Viktors, viņš vairāk tā viņam patika pašam pieņemt lēmumu. Mhm. Apriekš kam tad palīdzi? Lai fiškas liktu. Nē, nu zin kā, nu, ne, katrs individuāli. Nu, viņam tā, viņš uzskatīja, ka viņš ir galvenais, un ka viņš pieņem, viņš varbūt klausījās, nu nebija tā, ka nevienmēr. 100 punkti Grigorčuks, tas ir labākais piemērs. Saulius, starp citu, kurš pie jums jā. Šobrīd ir trenera asistents. Nu, manuprāt, viens no labākajiem, tiešām ideālais asistents Latvijā ar lielu pieredzi un blablā, bet kad Grigorčuks bija, tiešām tu pajokoji, ka fiškas liek. Nu, viņš fiškas lika un izlika standartus, jo Roma, nu, Saulius tajā laikā daudz ko iemācījās un varbūt viņi tur kabinetos arī kaut ko apsprieda, bet viņš, lai tu saprastu, galvenais treneris, nu, ļoti reti novada razminku iesildīšanos. Ar Roma Grigorčuks visu darīja. Vienkārši... Pat iesildīšanos. Jā, pat iesildīšanos. Nu, tad mēs arī dažreiz domājam. Zin kā, nu, priekš kam tad tie visi cilvēki vajadzīgi. Tā kā ir dažādi treneri, jā. 1999. Gads Latvijas futbola izlase un Māris Verpakovskis viesojas Brazīlijā, kur piekāpjās Brazīlijas nacionālajai izlasei ar rezultātu 3-0. Tajā pašā gadā piedzimst Emersons. Varbūt tomēr Māris trāpīja mērķī. Davai, par skautingu, tu arī RFS skauto spēlētājs? Jā. Kāds izpaužas? Pagā, ir Usovs sporta direktors, kuram ir it kā galvenā tā... Mēs kopā to darām, nu jā, ir teiksim tā, man kaut kā ir iegrisā, ka man vairāk sakari, teiksim tā, un pazīšanās ir piemēram Horvātijā, ja, kur es mēģinu arī aizbraukt, mēģinu aizbraukt un tur apskatīties un cerunāt kādu labu papildinājumu mums.
Runājot par Emersonu. Tu viņu atvilksi? Jā, bet tas bija Brazīlijā, un mēs Brazīlijā sanāk divas reizes, mēs tur bijām, jā. Un es tur kopā biju ar Horvātiem, ar Lokomotīvu Zagrebu, mēs tur sarunājam tādu dīlu, kad viņi skatās priekš sevīm, ja kaut ko viņi nesarunā vai viņi negrib, tad mēs varam uz RFS atvilkt. Un tā arī sanāca, viņi atrada Emersonu, viņš tur tā kā nesāk spēlēt sastāvā, un mēs to viņu pēc tam pārvilkām uz šajiem. Tā kā man vairāk, teiksim tā, kaut kāds latviņu amerikāņu gals un Horvātija, Aleksandra Makola ļoti labi saka ar Serbijā, viņam arī Afrikā. Parla espaņol? Par abla, abla espaņol. Kieres abla ar espaņol? Viņš runā spāniski, ja kas? No. No. Bet tam šobrīd, nu labi, okay, Brazīlijā ir portugāļu valoda, bet viņi to saprot, līdzīgi, viņi saprot, jā, tādā ziņā, ja tur kāds angliski nerunā, tad es varu viņus pārstāt. Bet kas te, kas te iekrit acīs, Emers? Es vot es domāju, tu tos tas īsto vai kas iekrit acīs? Jā. Iekrit acīs, nu tur bija tāda sanāca, viņam bija treniņu spēle savā starpā pirmā komanda ar otru. A no kuras viņš skolas ir? Kas? Villanova. A nav liela, nav San Paulo, bet nē, viņš no Villanova, tas tāds tā nav. Nu, salīdzinoši Latvijai. Tā ir laikam liela pilsēta, bet nu, priekš Brazīlijas tā nav liela pilsēta. Un tur viņiem bija tie aģenti, kas mūs tur pieņēma, viņiem bija labi sakari, viņi mūs tur pieņēma. Mēs aizbraucām, nu viņš uzreiz iekrita acīs. Un tur bija vēl viens spēlētājs, kas arī iekrita, bet nu viņš otro puslaiku viņš aizvadīja, tur bija, man liekas, kur tas, kurš otrs, tu nesekoji līdzi, kur viņš tagad ir? Sekoju un gribēju viņu arī atvilkt tagad pa ziemu, un mazliet mēs tur nokavējām, un beigās viņu. Man liekas, ka vai no San Paulo, kāds no lielajiem parakstiem. Brazīļa klubā. Flamengo, jā, nesanāca viņa. Tur tieši bija viens jauniešu turnīrs, un viņš ļoti labi nospēlēja. Viņš trīs gols, tur iesit kaut pusfinālā, finālā, viņš tur viens no lielajiem paņēja. Tā kā, diemžēl, to palaid garām, bet to es pārdzīvoju, jo viņi arī varēja atvilkt. Un, nu jā, nu viņš ļoti labi izskatījās. Viņš ļoti labi izskatījās, viņš esi tur trīs gols, ja nemaldos, nu tur nebija grūti. Tu nesaprotis, viņš... ko es vēl? Tu nesaprotis, ko viņš vēl? Nu ļoti sen jau, kad Emersons parādījās. Jā. Bija tādas... Tas joks pavēro viņa kustības. Nu es taču tev pavēro viņa kustības, jo pēc kustībām viņš it kā atgādināja kaut kā viši tevi. Tur jau vēl vairāk Žuks jau bija izreikinājis, ka mēs 99. Gadā bijām Brazīlijā. Un pa gadiem tur tieši sanāca, ka, tu tur, jā? Jā, kad mums sanāca, man liekas, 99. Gadie, ka mums bija draudzības spēle Brazīlijā, 03. Villanova. 2000. Gadā viņš tieši piedzima un tieši sanāca, ka tur bija kāds grēks izdarīts. Un viņš man prasīja, ka gan drīz vai pilnā nopietnībā tā bija. Jo, man patru... Žuks vai Emersons prasīja, tev tu mans tētis? Es domāju, ka viņš man papā es lāk. Bet kā šogad tas jau tā bija, kā saka, na Flaškeviņš, jā? Kāds jā, na Flaškeviņš tur pēdējā brīdī mums sanāca, tur tieši Lokomotīvei ar viņu pārstāvjiem aģentiem bija kaut kāds konflikts. Un arī ar iepriekšējo klubu Villanova, tur īsti nevarēja saprast, kurā pusē ir taisnība, viens otram nevarēja, jā, garš stāsts, negribēja maksāt vai nevarēja samaksāt, vai līgums tur pareizi nebija noslēgts, un nu, mēs tur sanācām tagad tādi starpnieki, iespraucāmies un atrisinājām viņu konfliktu, un tādā veidā ieguvām Emersonu. Baumas vai īstenībā Rīga FC gribēja viņu? Nu, es sapratu, ka beigās tās nebija malmas, ka arī beigās jā, ka viņi arī gribēja. Tad beidzot bija pienācis brīdis, ka kustībai bija jābūt arī otrā virzienā. Nu, redz, nepieļāva to ģenerāla direktors. Būtu sāpīgi? Būtu ļoti sāpīgi. Jā? Jā. Kā, kad jūs paņemat Limaiču Šariču, tad jūs nedomājat? Tas ir patīkamāk. Tas ir patīkamāk. Tas ir patīkami tā. Bet tu skauto tagad tos jaunos džeks, kuriem visi... Parunājiet. Bet pagaidu, bet bija Karašauskas no otrā virzienā, no mūsu aizgāja. Jā, starp citu, tu skatījies raidījumu ar Karašausku manē? Nē, nepaskatījos vēl. Zrjā! Tu paskatījies. Paskatīšos. Tu ļoti labi runā par RFS un tā tik labi. Par Rīga FC, bet kas ne tas bija? Labi. Ne tik labi. Kas tur notika? RFS kāpēc cilvēks satikās. Paņēmāt? Viņš pateica 100 tūkstoši. Tā arī nē, bija. Viņam bija līgumā punkts, ka pa 100 tūkstoši, ka viņš var iet uz, ka tā ir viņa transfer fee, uz kuru mums... Ārzemēm vai tikai Latvijā? Jā, bet tur bija, kad uz Rīgu nevar. Tāpēc viņš Pafos un... Un jā, un viņi izdarīja tā, ka paņēma uz Pafosu, kur mēs nevarējām neko likt pretī. Bet jūs priecīgi, es domāju, bijāt beigās? Beigās gan priecīgi, jā. Bet tajā brīdī?
Nu, it kā tu esi direktors, tu atnesi klubam 100 pakas. Nu, it kā jāpriecē. Nē, nu, kopumā cilvēki, nu, viņš nevienu treningu neaizvada komandā. A, jūs viņu pārdevāt pa 100? Nu, kopumā, labs dievs. Ko pipradai, nu, tāds? Nē, krievu biznesmenis. Runājiet. Nu, kā tu esi skautu arī jaunos džekus, daudz jaunie džeki nāk, viņi pašlaik uz tevi kādu cerību, kas tu dosi viņam iespēju, tas bišķi jaunības maksimālisms. Kāds bija Māra Verpakovska jaunības maksimālisms? Kad tam bija jauns, nu, bija jauns džeks, un kas bija tas pārkais? Man laikam maksimālisms, labs jautājums, zin kā, nu, mums tajā laikā mēs jau pat daudz neko nevarējām sapņāt, nu, kas mums bija, tas futbols, tas bija man kaut vienīgā cerība dzīvēt ar kaut ko izsisties un kaut ko izdarīt, jā, nu, tur tie 90 gadi, un ne tur kaut ko tu vispār saprati, vai tu... Nevis sapratu, pat nevarēju dabūt kaut kādu labu izglītību, ja, un, nezinu, nodrošināt kaut savu dzīvi caur kaut biznesu vai kaut ko tu. Mēs vispār neko nesapratām, ja, no vienīgais, kas man bija, tas bija no futbols, kas man ļoti patika, ko es spēlēju, teica, mans bija spēlēju futbolists arī, un skaidrs, kad es arī izvēlējos to ceļu, un ļoti cerēju, mans, laikam, kaut kāds augstākais punkts, pa ko es sapņoju, bija Latvijas izlases. Un mēģināt, es laikam tētim visu laiku teicu, ka es spēlēšu to Latvijas izlases, un viņš pagaidu beidz. Nē, es arī ne pa izlases, man kaut ko es sapņoju pa Milānu vai kaut ko. Viņš šeit vecīgi davēja Milānu, tur no sākuma mēģina trapīt sastāvā mums Liepājas pirmajā komandā. Ja? Tad bija Liepājas, ne Metalurgs laikam vēl nebija, tad bija Baltika. Šeit tur no sākuma Baltikā tiec, un tāpēc tam sapņoju tālāk pa Milānu. Nu, tad tā step by step. Tad labi, es tad uzstādīju mēķi Latvijas izlasē un diezgan ātri, kurā man... Pagad tad jau tas transfers pāriešana uz Nignējums, uz Skonto no Liepājas arī bija kāds solīts, jā, apzināts solīts ceļā uz izlasē. Protams, jā, protams. Kā būtu, ja būtu? Ja būtu, iespējams, Māris, te nebūtu. Mēs esam play-off arēnā, Māri. Es redzēju šeit RFS starp citu. Jums sakars ir par šo? Ko tu redzēji RFS? RFS, mēs šeit bijām kā... Nē, uz bortiem ir RFS. Nē, tuolties vienkārši homīti, sarkas sienām, sarkstīts RFS. Emblēmas. Es te biju un tā. Zināju, ka es nāku vienkārši Ilvars uzvedzinu. Ilvars jautājums sagatavoja tev trīs tiešām, mēs nezinām. Sāksim ar pirmo. Paldies. Šeit viss trīs tā būtējums. Ceru. Paldies play-off arēnai vēlreiz. Okay. Ceru, ka drīz būs vairāk. Jautājums laikam pēc skaita otrais no Ilvara, bet mums būs pirmais. Nosauc trīs vārdsargus, par kuriem tev spēlēt bijis visnērtāk, visvairāk esi jūties diskomfortā, kad esi nonācis acis pret acis citējos vai izgājienos. Drīks nosaukt arī tādus, par kuriem dzīvē spēlēs tikai vienreiz. Īsumā čuvaki, kas tā sagādāja diskomfortu. Olivers Kāns būs. Jā, Kāns laikam pirmais nāk galvā. Tas psiholoģiski jau, vai ne, ka viņš tur tāds ir? Nu, jā, nu, ja tur nu, tas moments, kas man bija par to Vācijas ilas, es domāju, ja es to būtu gūs, es domāju, ka noteikti man karjera būtu iegrozījusies arī savādāk. Nu, cik miljonu vairāk tev vēl būtu? Nu, es domāju, ka diezgan daudz. Šeit nesēdētu, jo tāpat. Tad varbūt Arkādijs būtu priecīgs, kad es atnācu šeit, viņš nebēdātos, bet, nu jā, tas izgājiens, zin kā, ja tādā Eiropas čempionāta fināla turnīrā tu gūsti tādas vārdas, ka tu tur aizmūc no centra un apskrien trīs aizsargus un ieliec banku pret vāciešiem, ja tu vēl viņu uzvar. Tāpat jau man pēc čempionāta bija diezgan liela interese pa man kā spēlētāji, un es domāju, ja es vēl vāciešiem iesistu, tad nu, noteikti tas arī... Jā, bet es šo nebija aizdomājis. Patiesībā, tas sekundes, pāris sekundes, viens, kas var mainīt absolūti visu tavu karjeru. Tu iedomājies, mēs wow. Atkal pie šitā nonākam, negribēdams. Mēs atkal... Mēs par Turciju runā, nerunāsim. Cilvēks runā par kaut ko tādu, kas šobrīd, liekam, nu, vēl divi. Vēl, man zinkā, īstenībā, es par vārdsargiem, man nebija tā, ka es, man centra aizsargiem man vienmēr es skatījos, kas man patīk, kas nepatīk un pret kuriem grūtāk spēlēt. Zin kā, pret to, ka tu aizēji līdz vārtiem, tad tu jau sit, kā tu sit, tie ir instinkti. Man arī tas pats. Man netu ja viņam paveiksies, atsitīs. Jā, man netu. Nu labi, tā, davai bet... top 3 aizsargus, pamainīsim Ilvarā. Es atceros pret Spāņiem, kas spēlēja un ka pret Reāli bija Sergio Ramos, bija nenormāli grūti pret viņu spēlēt. Viņš... Nu, viņš... Pretīgāks par zirni? Viņš...
Jan Tarņa garoš. Viņš gan ātrs, viņš gan spēcīgs, viņš ir bumbu labs. Nu, nu, nu besi ārā, reāli. Nu, nekādīgi, zin kā, ne tu viņu apskriet var, ne tu apspēlē. Kā. Nu, reāli, krīt. Nu, zin kā, parasti, vai nu aizsargs ir garš, piemēram. Jā, tad... Nu, okei, okay, tu nevar augšu apspēlēt, tu zin, ka tu viņu apskriet. Ja? Tad, ja maziņš, nu, okei, okay, tad zin kā, tad tu viņu tur mēģini kaut ko, varbūt viņu gaisā var apspēlēt. Vēl. Lēns, nu, tu viņu var apskriet, bet viņi nekādīgi, nu, nekādīgi. Vēl bija, zin, kurš, Sokratis Grietiem. Mm-hmm. Kas arī Arsenālā, tagad man liekas viņš uz Olimpiakos. Viņš bija Dortmund Borussia pret Grieķijas izlasti. Viņš jau tad bija? Jā, viņš jau tad bija. Uz jauns laikam bija toreiz. Jā, bet viņš jau tad viņš skatījās tāds top aizsargs, viņš Vācijā, es neatceros kur viņš sāka to. Viņš bija Dortmundē, bet viņš bija daudzos klubos. Nu jā, nu viņš jau tad bija, viņš arī bija tieši tāds pats, viņš tik cepkīs, ne, nu latviskā pareizi. Ieķērīgs, ne. Nu viņš, nu vienkārši, nu tad neko nevar izdarīt pret viņu. Viņš bija top nērti aizsargs. Zekuševskis. Alkonīts. Arča, bez jogiem, man Arča arī, bet īstenībā Arča man daudz ko devis ir, nu, jo Arča man diezgan normāli treniņos klapēja. Man nu, arī jogiem, Rīgā gada jogiem. Laikā paspēja. Mums vēl sanāca tā, ka viņš man bija Liepājās, jo viņi bija kopā, un mēs kopā uz kompa. Tu man seko? Un tur viss turpinājās. Bet pie tam mēs dzīvojam vienā numuriņā. Jā. Nu, mums normāls attiecības. Bet treniņā, ja mēs bijām pret viņu, man bieži Starkvils atstāja. Zini, ko viņš atstāja? Man tas bija vispār atstāja pēc treniņiem viens uz vienu, ja? Es un Arča. Un vārdsargs vai aizsargs dod garo bumbu, un man vajag piesiekt tā korpusu un viņu apvest. Wow. Tu iedomājies? Un viņš stāv tev visu laiku ar tiem melkojiem. Bams! Bams! Uz visu ahilu acistu, visu kājas acistu. Nu, bet zini, kā, nu, bet pēc tam tu pierodi pie tā, un tev tas liekas normāli. Nu, viņš nu, neko tādu, viņš man tur nenogalināja. Ja? Nē, bet, nu viņš to darīja, man liekas pat tā. Es neapzināti vai kā, jo es arī atceros Rīgā, nu, paspēju ar viņu paspēlēt. Viņš vienkārši lika to selkonīšu. Nu, kā, tu pacel roku un viss, nu. Nē, nu kā, tu viņš redz, ka tu skrien, viņš šitā izdara, jā. Viņš pat un nesit. Jā, nesit. Izdara, bet tu jau pats tā fizika, tu pats uzskrien visu. Tu pa to saulīt dabū vai pa tām ribām vai pa kaklu, zin kā, nu, pēc tam, brāņš. Bet viņš man klapēja, bet, nu, vēl aiz vienos bija labi, nu, līdz ar tūmu. Arči ir Liepainieks vai Rīdznieks? Nē, nē, Rīdznieks. Viņš uz metalu aizgāja. Jā, viņš bija tur aizgājis vienkārši. Jā, viņš taču Rafā, man liekas, arī bija spēlējis kādreiz. Jā, jā, tā kā Arči noteikti savu vārtu iedevis, un pret viņu arī, protams, ka es pēc tam es biju laimīgs, ja godīgi, ka man pret viņu nav jāspēlē, ka tikai treiņos. Nu, ka viņš bija gan Liepājā maniem kopā, gan Skonto, tagad tādā ziņā. Klau, ja jau esam šeit, pastāsti, cik daudz Petrovičs, es zinu, šis laikam jautājums ir nodrāsts, cik viņš ar tevi individuāli, bet man, es pats to neredzēju, bet man stāstīja, ka jūs esot mežā skrējuši un zariņus ar galvu. Šitas bija kaut kas tām līdzīgi izstāst. Paga. Nē, nu Starkvils ļoti daudz strādāja ar jaunajiem un ar teiksim tā, jā, ar talantīgiem spēlētājiem, ko viņš redzēja, ka tur kaut kas var sanākt, ļoti daudz tika uzmanība. Ar mani nekad nestrādā. Viņš redzēja. Nē, un tad, bet tas stāstiņš par to mēžu un to zariņiem. Un zariņiem bija, nu, tā, ka viņš bija izlases treneris, un viņš, kā, viņš vienmēr zināja, piemēram, es spēlēju ārzemēs, ja? Un viņš zināja, ka es tur, piemēram, es tur vienmēr izheimoju, ka es atbraucu tur divas vai trīs dienas pirms izlases nomas. Jā. Es zinu, kā izreiz, viņam atdīvus, trīs dienas, tur jā, brīvdienas, tur ģimene tikties ar draugiem, ar radiniekiem. Protams, ka tikko kā atbrauc, zvans no Aleksandra Starkvils. Tā, ko tu rītā dari? Ko es rītā daru? Nu, neko. Mamma, tēti, tur satiks draugus. Nē. Nu, laikam rītā nesanāks, 11. būs treniņš. Un tā es nācu, un tad viņš visu laiku ķēra. Nu, ja vēl kāds bija atbraucis ātrāk arī, un tad tā. Un citreiz es redzēju, viņš atnāk tā, nu, paskrienam, tur kaut ko izdaram, un viņš saka, nu, nav tālāk, un neiet, ka, nu, tā, skaties, tagad tā, tu skrien, redzi to čiekuru, pieskrien pie čiekuru, 10 reizes ar galvu usit, skrien tālāk, nu, un šī tāda sevi visu laiku improvizē. Improvizācija, jā? Tas pilnīgākā, bet, nu, tad, zin kā, viņš tās 2-3 dienas tev tagad sagatavoja, lai tu tur muļt nelaid, nu, un tad tu atbrauc uz to nometni, jau vairāk gātās. Bet bieži arī bija uz laukumu, nu, ne tik Nē, nu, tu es taču atceros, tu jau, kad biji tur, nezinu, 30 gadi, kad izlasē, tur Māri vienalga treniņš beidzās, un vienalga Māris no centra skrien viens pret vienu, dragā, es domāju, vē, palaidiet to veco onkuli atpūsties meža parkā. Ar ko darīt, es starīgs zināt, ka viņam vārdu? Petrovičs viņus, jā, bet Petrovičs, viņam bija kaut kas tāds. Nu, kāpēc bija, jūs runājat, kā viņš būtu mīris? Nē, nu, tagad viņš netrenēja, es saku, ka pa treneriem.
tin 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 gaismu kāri nodevēja atgriešanās. Pa Liepāju davai atgriezīsimies. Jā. Bieži nu, pa nodevēju tevi sauc. Sāp? Ventspilnieki jautājums. Zin kā, man te, es to esmu jau pārdzīvojis, un es jau to esmu stāstījis un attaisnojies 150 reizes. Nē, ne par šito, tagad atkal jauns gaismu karš. Gaismu karš? Māris elektrikis visādi. Ah, bet par šito te mēs par... citu rēcā, Māri, jo nu, gaismu karš, ja? Jā. Nu, es to pētīju visu tā, kas, to es arī Liepājas domas deputāts. Bija vai esi? Nu, tu tur esi. Vēl esmu, jā. Vēl esi. Un tajā sporta kādā komisijā, kas jums ir? Jā. Tajā esi tu. Jā. Tajā pat laikā, nu, kas ir atbildīgs par gaismām, teorētiski doma laikam Liepājā. A tu biji atbildīgs par gaismām? Nē, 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 teorētiski. Tā īsti nav. Nu, ja tas ir pašvaldības, tad nu, teorētiski, kas par to atbildi, ticamāk sporta komisija, kurā esi tu? Dzīvi tur. Komisija, izglītības komisija, jā. Bet nu, okay, no. Teorētiski. Jā. Ir šis kašķis ar Liepāju par gaismām, kur RFS pārstāv Māris Verpakovskis. Un saka, tur fucking nav gaismas. Bet sanāk tā, nu, nosacīti, bet sanāk tā, tās gaismas varbūt no tāpēc, ka kaut ko nav izdarījis deputāts Verpakovskis. Nu, tas ir tu paspirt pati tā kā. Viss bija izskēmots. Viss izskēmots. Viss bija izdomāts. Kurā gadā tu pievienojies RFS? Viss bija izskēmots. 18. Nē, bet par to nodevēju, zinkāršīgi, nu, par to skonto pārēju, tu pats atceries, jā, jā. Kāda bija laika, un tu saproti arī, ko tas nozīmē, ka tur to laiku nu, nevarēja no metoda kaut kā, protams, tas ir izrunāts. Otrais, kad es aizgāju pēc FK Liepājas dibināšanas uz RFS, nu, galīgi nav, godīgi nav, vispār vainas apziņa nekāda, jo, nu... Tu atdevi, godīgās rūkās atdevi un... Es, kurš manā vietā atnāktu vispār? No, tieši, ja godīgi, jā. Es pats otro reizi neaiziet uz tukšu, ne, nu, tukšu vietu, nē, sorry, Liepājas Metalurgs bija izveidojis sistēmu jauniešu un bija, bet atnākt uz klubu, teiksim tā, bez neviena sponsora, tikai ar parādiem, kuri tev ir jānosēdz, un nav neviena vispār sponsora, tikai ir pilsētas domas atbalsts, un izveidot klubu, un pēc tam uzvarēt čempionu titulu, un nu, uzvarēt paveicās. Latvijas kaus. Ok, jā. Tu uz Ventspilu negribi aiziet tagad? Jā, šobrīd Ventspilī vajadzīgs cilvēks, Māri. Bet aizējot prom arī, nu, es ne jau es pametu klubu, un klubs aizgāja bankrotā, viss notiek, cilvēks atstāja labās rokās. Tur vēl viss notiek. Biju tagad par to, par to. Ne, galīgi. Viss kārtībā, es saku, šitas jautājums vienkārši, kā vienmēr liepājniekiem būs interesants. Man šobrīd es biju Liepājā, mēs ar Aivaru bijām uz Valmieras Liepājas spēli un sanāca ar Viktoru parunāt ilgi. Un es nezinu, kā mēs pie tā, nu, par transfēriem, sākām runāt par transfēriem, un viņš izstāstīja stāstu, un tas tā man likās interesanti. Saka, vienreiz sēžu pirms treniņa, Māris ienāk, viss man nav. Ar ko maksāt algu, čipa? Vai nu dāvi pārdodam? Tā bija gandrīz katru otro mēnesi, ja nebija katru mēnesi. Izstāsti, cik bija grūti, jo tu tikko beidzi karjeru, tu neko nesaproti. Tešu. Neko. Es, nu, tā bija nenormāla skola, kas man tagad, protams, ka ļoti palīdz. Tad, kad es uz to parakstījos, es domāju, es vispār nesapratu, uz ko es parakstos un ko tas vispār nozīmē. Jo bija tāda kaut kāda eiforija vai tā sajūta, ka nu, es atnāku, zin kā Liepāja, dzimtais klubs, tur baigā interesi būs, cilvēki tur gribēs sponsorēt, dziedot, palīdzēt. Tā nebija? Bija cilvēki, kas palīdzēja, bet, nu, protams, ne tādos apmēros, kā mēs bijām reiķinājuši. Jā? Nu, protams, ka tas bija cik daudz mazāk. Cik jums bija budžets, tad plus mīnus? Plus mīnus pirmajā gadā... Jūs 4. vai 5. 250, 300 tūkstoši, otrajā gadā bija jau lielāks. Nu, 455. Lai cilvēki saprastu, 250, 300, tas ir šobrīd, ot, piemēram, kā tu domā, Daugavpilī ir tikpat mazāk vai vairāk? Mazāk. Bišķi mazāk. Mazāk. Nu, varbūt, nu, bišķi mazāk, varbūt, jā. Bet es arī šobrīd, es domāju, ka man ar to budžetu, es arī tur būtu. Nu, labi, Daugavpils tagad pirmā vietā. Jā, slikts piemērs. Slikts piemērs šobrīd, bet, nu, skaidrs, kad...
Es, un tad jau arī, kad bija pēdējais gads Liepājā, es sapratu, ka nu, neatdodot kādam klubu, es vairāk nevaru konkurēt ar to budžetu, kas ir mums. Es nevaru konkurēt par top 3. Un es zinu, Liepājas publika un Liepājas prasības. Liepāja nekad neinteresēs komanda, kura cīnās par 8, 9, 10 vietu. Nekad nepaskaidros, kāpēc mēs tur audzinām jaunos vēl kaut ko Liepājai. Nu, ir diezgan prasība. Viņi ir cīnīties top 3. A, kurš tevi pierunāja? Uldis Sesks. Uldis Sesks pierunāja. Sievas vīrs. Jā, bijušās sievas. Nu jā. Tēvs nevis. Bijušās sievas. Tas sievas vīrs. Tēvs. Jā, nu tur viņš ļoti uzstājīgi man pierunāja. Skairis, ka... Bet doma arī zinu, palīdzēja. Doma, protams, ka palīdzēja. Nē, kad Māris ir seja, tajā brīdī viņš bija seja populārs, uz kurī tie sponsori mazīt. Nē, ir. Bet tajā brīdī, pēc karjeras beigām, reiz, nu, tu biji seja, uz kuru tie sponsori, kas var pavilkties, kā nu, magnēts. Bet, nu, līdz ar to es tā arī tieši domāju. Bet tā skarbā, jā, realitāte bija tāda, ka reāli katru mēnesi bija tā, ka nav vairāk. Nu, viss, nu, nauda ir beigusies, tā, diemžēl, tā interese nav tik liela. Nu, tu ienāci grimuškā, ne, bet ģertvē un saki džekiem, jā. Bet, zin kā, ne, beigās vienmēr mēs kaut ko izdomājam. Jā. Kaut kas tas ir, nu, dafonu pārdomājam? Jā, beigās tam mēs tur... Bija tā, kad Jānsis sakstus sist iekšā. Nu, mēs redzam, bet nu, it kā vēl interesi nav pārdot, nevaram. Tā mēs tur izdomājam ar vietējiem uzņēmējiem, vai tā pārdosim daļas, tā ka, ja mēs viņu, lai viņi aizdod mums naudu, ja mēs pēc tam viņu pārdosim, mēs viņam tā kā atmaksāsim atpakaļ. Šeit redzi, Aliņš aizgāja pa otrajam. Denisam Ivanovam bija vienīgajam reklāmu uz krūtīm. Mēs jā, izmaksājām. Viņam maksāja atradām individuālu sponsoru, kurš tikai viņam auga maksāja. Viņam bija vienīgajam jā. Formā. Bet teorētiski, ja būtu vēl vairāk tādi fanātiski maksāt individuālu algu, varētu būt tā kā katrs spēlētājs skaidrs savu logo. Jo vienu brīdi to es noskatīju, zin, kur Skandināvijā bija. Bet tas Skandināvijā ir, ka katram ir savs logo, un viņi, es nezinu, vai tagad vēl ir, bet vienu brīdi bija, katram ir savs logo un savs sponsors, un viņiem maksā tieši savam spēlētājiem, kuriem ir izvēlējušies algu. Un tas bija tas piemērs, no kā es paņēmu, un tad Denisam Ivanovam bija tur MPK eksports. Kas tas ir? Maksāja kas viņi maksāja viņi? Liepājas uzņēmē viņam minerālu mēsliem nodarbojas eksportu, MPK eksports bija tāda. Viņiem mēs tā sarunājam. Nu, visu laiku to kaut ko iznauj, bet tas, bet zin kā, man godīgi, man nepatīk kādam palikt parādā, un man, un tās mocības, zin kā, tu pa to nakti guli, nu, mēs liekas, nu, rīti jāmaksā algas, mums kontā ir 500 eiro, nu, ko, kā, tu pa naktī nevaru pagulēt, zin, nu, tas pirmais. Nu, pasaki, tu māju iekīlēji kaut reizi. Nu, katru gadu sanāca. bet izmaksāja beigās? Nu, nē, nu jā, nu labi, es ieķīlēju pret to naudu, ko mēs dabūsim eirokausiem. A, ja nebūtu eirokausu? Nu, mums jau vienu gadu tā bija. Mums federācija solīja, ka ja jūs tiksiet Eirokausos, tad jūs, dabu, nu, jūs spēlēsiet. Tad izrādījās, ka tur pēc metalga 3 gadus. Jā, un viņi beigās izdarīja ko? Viņi saka, ka beigās nē, jo jūs esat jauns klubs, jūs tomēr nevarat. Mēs iedomājies, mēs būvējam komandu, taisam. Budžetu visu. Budžetu visu, jā. Lai mēs spēlējam, kā, ja mums pateikt, jūs 3 gadus nebūsiet Eirokausos. Ambīcijas. Jā, tur ar 150 tūkstoši budžetu par. Tas viens gads bija smags īstenībā. Un tas gads mūs izvilk Jānis, tikai izvilk transfers uz Metz, ja viņš nebūtu, es domāju, tur jau mēs aiziet burbulu pa burbulu. Cik tur bija transfers, atceries? Tā, viņš varēja ar visiem bonusiem līdz 500 izaugt, bet mēs, man liekas, ka dabūjām 400. Normāli. Okay. Nu, tam laikam būrēja, patiesībā tam, tas bija milzīgs transfers. Tas bija gada budžets, tas mums bija vienkārši. Mēs nosedzām visus parādus un mums vēl palika kaut kāda nauda uz nākamo gadu. Bet mēs nevienam cilvēkam mēs nepalikam parādā, kas man es uzskatu, ka ir god, man tas ir galvenais, ka mēs tiešām nevienam spēlētājiem, nevienam tur uzņēmējam, kas mums palīdzēja, mēs visu atgriezām līdz pēdējām. Es tādā brīdī, Janka saka, es atceros to brīdi, es vēl toreiz tikko iepazinu viņu, un man liekas, ka bija sarunas par to, ka ir interese no Mets. Viņš dzīvoja ar Kovaļu, Andreju Kovaļovu no Daugavpils. Kur? Nu, izlasē, nometnē, Holandē, man liekas, mēs bijām. Es ar Kasparu dzīvoju, un Janka bieži nāca, un es pirmo reizi viņu tā dzīvē satiku, viņš tāds mazliet dīvains. Jā. Es to, viņš ar Kasparu tur, nezinu, vai nu iepriekš bija Liepājā kopā, nezinu, runā, un es tā sēžu, spēlēju Candy Crush un klausos.
Nu, Jānis, nu, es nezinu, brauktu, nebraukt uz to Franciju. Es tā, es zinu, kā, nu, es viņu nepazīstu, es neko nevaru pateikt, es domāju, ak, Dievs. Klausies, priko, mēs esam te Francijā, visi jau aizbraukuši, jā, visi ir sarunāts, visi viņi pērk, visi ir kārtībā. Staigājam tagad par pa bāzi, viņi mums izrāda stadionu, tur sporta direktors ar mums, tur, nezinu, vēl kāds tur valdes loceklis varbūt, vai prezidents, man liekas, ka nebija. Tas aģents, kas tur visu to kārto, a Jansa to savu skābo seikā, staigā, tā staigā, zin, staigā, zin. Tas sporta direktors saka, mēs tur apsēžamies, viss līgums ir jāparakst. Un šaka, viņš nelēmīgs vai kas, nu, viņš negrib varbūt parakstīt. Es saku, nu beidziet, nu kā es negribu, viņš, nu es saku, vienkārši tādu ceļu izteiks, viņš ir slaiktāds. Saku, Jānis, un es saku, davai, nu. Pasmaidi. Kā, jā, pasmaidi bišķi. Saku, nu ko smaidīt, nu es negribu neko smaidīt. Vējās, es saku, nu kā, es saku, tu priecīgs, nu foršu parakstam. Saku, es nezinu vispār, vajag parakstīt, nevajag. Es nevaru. Es sēžu, man tā, tā nauda vienkārši, ja nezinu, man reāli klubs tur uz bankrotu, nu reāli, ne, nav variantu vispār izvildi nekā. Saku, es nezinu, nu tas, vajag. Man, man bija jautājums. Saku, varbūt vēl gadu Liepā jā, uzpa, saka, kādu Liepā, ņem pilspā un parakstīt. Es saku, ne, un tie man prasā, ko viņš saka? Saka, ne, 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 viņš saka, ka viņš ļoti laimīgs un priecīgs parakstīt un viss kārtībā. Es, man bija jautājums, es domāju, ka ja Janka, es nezināju šito, ja Janka teiktu, ka viņš negrib, nu, uzmēc, ko tu nu, darītu. Tur bija uz robežas, tur bija reāli tā, ka 50-50 viņš sēž. Saka, es nezinu, es gribu vai negribu. Es sēžu, iegāju, domāju, tagad labi, ka viņš vēl Anglijas zina, nerunāja, tik labi, ka viņš tur pats nesāk kaut ko runāt, es tur visu tulkoju. Nu, nebūtu tev šobrīd mājas, nu, kur? Nē, nebūtu mājas, nu, drīzāk arī kluba nebūtu. Klau, Janka pamainījies, jo, nu, es zinu, ka jūs cieši runājat. Janka, jā, nu, Janka ir pamainījies, Janka ir, protams, ka pieaugušāks kļūs ar gadiem, un skairs, ka varbūt būtu ar tādu galvu, kā viņam tagad viņš aizbrauc toreiz, uzmēc. Toreiz jā, nu, tad es domāju, ka 100% viņam būtu izdevies, jo nu, viņam tas pirmais pusgads, viņam bija ļoti veiksmīgs, viņš varēja redzēt gan fiziski, gan tehniski, viņš neatpalika, mm-hmm. viņš varēja spēlēt, un viņš daudz spēles tur nospēlēja pamatsastāvā, tur. Un viņam bija arī spilgts spēles pret Monako, es atceros, viņš ļoti labi nospēlēja. Viņš, nu, tas pierāda to, ka viņš bija gatavs tam līmenim, ja? Tas, ka viņš nebija mentāli gatavs un psiholoģiski gatavs, tas ir cits jautājums, ja? Kādā brīdī viņam sagribējās uz mājām, viņš tur nebija gatavs mācīties varot franču valodu uzreiz, viņš nebija gatavs iekļauties kolektīvā, tai konkurencē, ja? Cīnīties ar to, protams, bet tas ir, nu, tas ir ļoti svarīgi un tā ir ļoti liela sastāvdaļa tam visam, lai izveidot veiksmīgu karjeru. Bet tas, ka viņš bija fiziski un tehniski gatavs tam līmenim, tas ir viennozīmīgi. Bet paga, nu skaties, nu viņš taču ieklausās tevi, es zinu, ka tu tāds kā mentors viņiem abiem, kaut arī šobrīd viņa nav RFS pie tevis, bet abi ir bijuši un tā tālāk. Tu nevarēji uz viņu tā kaut kā ietekmēt? Es mēģināju, bet Jānis ir tāds, ka viņam tur, nu... Ja viņš izdomā? Ja viņš izdomā, tad viņš izdomā, jā, tur ne mamma, ne tētis, ne dāvs tur nepalīdzēs, tā ka, nu, viņam viņš uz tāda, teiksim, sava viļņa un sava doma, protams. Citreiz viņš ieklausās, citreiz neieklausās. Dafons citādāks? Dafons citādāks, jā, Dafons ir vieglāk sarunāt, un Dafons tādā ziņā viņš ir, nezinu, nu, adekvātāks. Ne, ne, nu, es negribētu teikt, ka Jānis nav adekvātāks, nu, jā. Bet nu, viņš ieklausās. Nu, ir prātīgi, prātīgi, vienkārši par apdomā vienmēr un visu. Bet, nu, Jānis varbūt tādā ziņā, zin kā, viņš ir talantīgs, un tie talantīgi, nu, Ir tāda pustraki vienmēr, labā nozīmē, jā, jā un tāpēc tā ir to Jānis. Starp citu par talentu, man prasīja, kas Mārim bija lielākais talents? Es godavārts, es tev acīs varu pateikt, es saku, uz viņam nebija talentu, viņš nevarēja trīs reizes uzsist bumbu. Es saku, viņam bija ātrums un varēja iesist golu, lielākais talents viss. Nē, nu pareizi, pa stiprajām pusēm. Pareizā vietā. Būtu pareizā vietā, pareizā laikā. Bet kā, nu pat runājam arī to, ka, nu, ikaunieki, ja? Ikaunieks trāpīja, bet Francijā jauns, nu, kad kā viss bija, bet psiholoģiski nebija tam gatavs. Kā tu kļuvi gatavs? Nu, redz, es aizbraucu vēlāk, ja es Karos aizbraucu. Karos tā 9 gados. Tas jau būtu Rubīnas stāsts. Ja es aizbrauktu 19 gados, 20, man grūti pateikt, jo es tomēr, es aizbraucu 23 gados, ja? Uz kurien? Uz Dinamo Kijevu.
Tikai 23 tu bija? Man atlikās, ka jaunāks bija. Nē, man likās, ka vairāk. Tu taču aizbrauc pēc eiro. 2003. Gads pa 24. Nē, es pirms aizbraucu. Ā, tu pirms aizbraucu. Vēl pirms tas bija 2003. Gads. Jā, nu, nē, nu jā, 24 gadi man tieši palika. Un man bija ļoti grūti, tāpat pirmajā 2-3 mēneši bija ļoti grūti. Es dzīvoju bāzē, man nebija dzīvoklis, slodas ļoti lielas. Neviens tur īpaši ar tevi nerunā. Bet tu valodu vismaz zināji. Jā, bet tas bija arī, man bija olimpiākos variants, braukt uz olimpiākos. Un es mazliet nobijos, jo tieši dēļ tā, kad es sapratu, ka nu, tomēr tur es zinu valodu, saprotamāk mentalitāti, un tas man varbūt arī palīdzēja. Jo tiešām es beigās tur biju gan savējais ukraiņiem, baltkrieviem un tur uzbekiem, ja, uzbekam, gan savējais arī horvātiem, bulgāriem un rumāņiem. Es tur biju tagad pa vidu un es ļoti labi jūtu. Aizbraucot uz Olimpiakos, nu nezinu, kā būtu, es mazliet nobijos no tā. Un tas ir 24 gados. Nu, kaut kā, es nezinu, mēs kaut kā vēlāk nobriestam laikam tomēr. Vai nu arī tas, ka mēs mazliet savādāk audzināt nekā Eiropā, ja, un mums viss tas ir jauns. Ka mēs Mīkstie mēs arī. Esam, Māri. Mīkstie, tas ir cits stāsts atkal. Tas nav par šito. Tas pēc 50. Nemīziet. Tas nav par to, jā. Pa mīkstie, tas ir mazliet cits stāsts. Nu, tai paaudzē es negribētu teikt, ka mēs bijām mīkstie. Un, bet tas atkal vispār ir cits. Nu, es tieši runāju pa adaptāciju, jā, aizbraucot uz... Es pat pieļauju, ka tagad jaunajiem aizbraucot, jā, piemēram, Tober stāsts, jā, tādā agrā vecumā, viņiem vairs nav tik grūti, jo tomēr, nu, mums arī dzīve ir palikusi daudz eiropeiskāk šeit. Man liekas, gan te vienalga atkarīgs no... No mentalitātes? Jā, no mentalitātes. Nu, Tobim ir tādā ziņā, no, saku, viņš ir ļoti spēcīgs, un viņa tāds raksturs, viņš pats mentāli stiprs tādā ziņā. Viņš 18 gados domāja, vai ir tik spēcīgs kā Jansis, laikam vēl nav tagad, jā? Nu, bez jau 25 gados. Viņam tāds, viņš ir cīnītājs, viņam pofīgi, viņš ir tāds, kāda konkurence, lai es tie labākais būtu. Par Tobi vienīgā bija man, kad viņš brauc projām, ka nu, viņam tur ar celi tajā brīdī. Nu jā, pa veselību tur bija, jā, bija jautājumi. Tā, citi jautājumi, nu, vispār Tobi, nekādi nav. Davai, no Play Finance jautājums numur 2, Ilvars 3 dienas gatavoja jautājumu. Es redzēju, kā viņš viņus gatavoja, ja tā paietu dienas, man būtu 192 gadi. Māri, tu esi vienīgais latvietis, kurš jebkad spēlējis Spānijas La Liga čempiju. Nopietni? Jā, La Ligā vienīgais. Laikam, jā. Izvēlies vienu no tām sevis 13 pieredzētajām spēlēm, kurā, ja būtu iespēja, tu gribētu atgriezties. Un kāpēc? Ilvars Wikipēdija, laikam, tev tikai 13 spēles La Ligā? Nu, es biju pusgadu, jā. Es aizbraucu, Hetafe? Jā. Hetafe, jā. Es aizbraucu janvārī un es atbraucu, jā, nu, līdz sezonas beigām. Kausā es vēl tur nospēlēju mās spēles. Kurā es gribētu atgriezties? Vienu no pēdējiem... Nu, nē, nu, kurā, laikam, es gribētu atgriezties, teiksim, tādas patīkamākās emocijas. Man bija La Ligā spēlēs, bet Copa del Rey mums bija pusfināls ar Barsu. Kuru pirmo spēli mēs zaudējām 5-2. Un mēs mājās vinējām 4-0 un to spēli es spēlēju. Jūs tikāt finālā? Mēs izsitām Barsu. Neiesitu, bet es, nu, es spēlēju pa malējo pusē. Sapratu, grūti malējām pusē. Ja mēs es tur pati zinu, protams. Kā tas ir. Paga, bet, kā tu malējo pusurgu spēlēji kādreiz arī, jā? Jā, nē, nu, tanīs vienmēr 4-3-3. Ā, 4-3-3, ok. Pa malējo, jā, vingeri. Un 4-0 mēs vinējām tikām kausa finālā, kas bija pirmo reizi Hetafes vēsturē. Pirmo reizi mēs iekļuvām Eirokausos, un tad bija tā, ka mums pēc tās spēles, tas tā Hetafe tāda maziņa piepilsēta pie Madrides. Un divstāvīga autobusā veida par to Hetafe, un tā, ka mēs būtu vinējuši jau kausa, un cilvēki tur bija pārlaimīgi un priecājās tās emocijas, jā, bija neaizmirstams. Tam finālā, diemžēl, mēs... Ļoti līdzīgā spēlē, zaudējām Seviļai 1-0, mums bija izgājiens 1-1, tāds Dāvids Guiza bija neiesita, un viņam bija Kanutē, kurš pēc tam iesita 7-5. Jā, un zaudējām. Nu, tās tādas, tanīs, es domāju, gribētu atgriezties un piedzīvot tās emocijas, jo un Bars atbrauc diezgan labā sastāvā. Tur, un, Mesī tikai nepaņēma. Es tagad vienkārši zinu, ka ot atceros, paldies Dievam, uz bišku jaunāk. Kā tu šīs spēles skatījos pa televizoru? Jā, kā es skatījos, Māris šitajā formā, ot tāda viņam Dinamo Kīv, tā ir tās, atceries tad? Bez ar citu atceries. Parašūts, jā. Atceries, tu man rakstīji pēc vienas spēles, kur es gribēju teikt no sākuma, pret Celtu.
Es spēlēju, un es man bija rakstīju? Jā, un man pret celtu bija kaut kādi 2-3 momenti labi, kur man mazliet nepaveicās, nu reāli nepaveicās, kur es neiesitu. Ko es to un pēc vienu cik labi nospēlēju, mazliet nepaveicās, ka mēs ar tevi bijām pazīstami? Ticamāk, nē. Nu tu mēģināji draudzēties, nu nedirst, tu tagad joku. Nē, toči saprast. Nē, nu kā nu izlasēm? Ā, jau, nu, ā, tas pēc domāju. Es tam vismā randamā. Nē, tas bija, kad 2000 kāds tas bija, 6-7 gads, nu, tu jau biji izlasēm. Nu, es 7. biju izlasēm, tikko sāku. Un tu man uzrakstīji pēc tās spēles, kad man šeit labi nospēlē. Es nevien tagad tieši atmēju galvā. Ja tur bija gramatikas kļūdes. Un tur ir vieta atrodas tās elti, mēs nospēlējām 0-0, un tā bija viena no pēdējām spēlēm. Un es domāju, ja es tur būtu iesicu vēl kādu vienu vai divas, tad būtu. Tad visdrīzāk es paliku, bet man vispār es būtu tur palicis. Man jau viss bija sarunāt. Toreiz Šusters, Bernu Šusters, mums bija treners. Jā, austrietis, ne? Nē, vācietis. Vācietis. Vācietis, viņš bija, nu, ļoti labs spēlētājs, viņš bija tur Bars kapteins, Real kapteins, viņš bija. Un mēs tik labi ar to Hetafu nospēlējām, ka viņi pēc sezonas uz Real paņēma. Au. Un mana Šuster visi jau bija sarunā, Šuster saka, visu es tev gribu uz nākamo sezonu, Kijev visi jau bija sarunā, un atnāca Laudrups un, nu, vien kā īrāties spēlētāji, viņš saka, nu, nē, mēs tur gribu savējos atvest, sorry, un no nesarnēm, bet nu es ļoti tomēr tev arī kaut kur nepaveicās karjerā, jā, bļe? Tā gadījās. Vienīgi. Bet mēs aizmuldējām sārdies par karjeru. Māri, piemēram, tev bija kāda īpašība, kas tev pašām varbūt spēlē savu vai kādu, kas tev besīgi kaitināja un tā, kur tu gribēji vienkārši, nu, nē. Nu, viņš jaudē, viņam bet nesanāca, ka tu gribēji visu laiku kaut ko vat izmainīt, vat šo nafīgies tā, un, bet nesanāca izmainīt tā. Labs jautājums, starp citu. Es arī jā, es tā nebija aizdomājies. Kas man besīja? Kas man besīja? Nu, zini, kas man bija? Man bija karjeras sākumā, bet to man diezgan ātri starkot. Atsita, jā. Nē, zini, kas man bija? Es atceros ļoti labi. Es apvainojos pats uz sevi, jā. Ka man kaut kas nesanāca. Mm-hmm. Ai, un es zini kā, un es stāvu, un tīpa apstājos, nu, zin, tā spēlēt nevar. Jā. Un zini kā, visā tur pretinieks aiziet, tur es stāvu vienkārši tīpa dusmīgs uz sevi. Kā tu spēlē? Starko saka, da nevienam neinteresē, nu, ka tu tur esi tur pazaudies vai ka tu apmēnē. Es atcerēju. Ņem skrien atpakaļ un cipri nu, cīnies un ņem nost. Un tam man kaut kā es to spēju pāraudzināt, bet man pirmos gadus tas bija ļoti izteikti. Tas daudziem ir. Tas daudziem ir. Es man... apzinies, bet neko nevar darīt, vienkārši tā tev ir. Un tev gan rīzā liekas, nu maini man nost, nu man pofīgi, bet nu kā tā var spēlēt vai kā tā var kļūdīt. Bet es atcerējos otrādi izlases labi treniņā, Vaņins vārtos spēlēm, tur kaut kādu mini spēli un centrējums, un es tiešām, nu, ot goda vārds. Tu pēkšņi garš? Nē, ļoti skaists vārtus pāri sevīm, Devenē, Vaņinam. A, tur, un tad tu pamodies. Nē. A, tur bija tā, ka, nu, rupi sakot, 5-5 vidū spēlē, 10 malās, nu, neitrālie. Nu, un es iestu golu svilpa, un es izeju savā vietā, un blakus Pitrovičs stāv. Un es tur, zin kā, eiforijā, tur vēl kaut ko, nu, jau arī 2 vai 3 gadi izlasē, jau tās brīvāks, nu, tā, ka pirmo gadu, zin kā, staigā pa to meža parku, lai nevien neredzētu. Un es tur kaut ko kādam, tu viedzi, man, un tur, tipa, Pitrovičs, nu, kā viņas klasika uz bumbas šitā kāja, svilpa šeit. Zvizdā, bļā. Es sapratu visu, tur nevienu neinteresē. Kāds gols tur treniņā nevienu neinteresē. Es tālāk stāvēju. Pitrovičs prata ātri šito vietā nolikt. Davai, kamēr ir laiks, kamēr jau varam labi, neizgājies iet trešo. Māri, kad beidzot uzticēsi kādam labam raksti, Vilmar beidz uzprasīties. Sapratu. Kad beidzot uzticēsi kādam labam rakstītājam savu stāstu un iznāks visu laiku Latvijas lasītākā futbola grāmata, proti, kad varam gadīt to biogrāfiju? Es tāpēc citu Ilvars man par šito pateicu, es domāju, ka tev ir kaut kas. Man, zinām, man daudz gadus man bija. Askolds prasa? Gan Askolds, gan jā, nelaiķi. Artūrs Vaiders arī bija runa. Kaut brīdi arī mēs ar Armanu Puču, man liekas, par to runāju. Zini kā, lai uzrakstītu, lai rakstītu to grāmatu, tur vajag iedot kaut message, ja? Nu, es negribu vienkārši uzrakstīt kaut ko, lai tur ir. Nu, tad, ja tu uzrakstu grāmatu, lai ir kaut mācība, lai kaut message. Es īsto savu message, es pagaidām neredzu, ko es... Es tevi pārtraukšu. Vienīgais, kas man ir motivācija šobrīd, kad,
man dēls izlasīs un jā. Viņam būs patīkami, jā, ot, ka pat ēca rakstīt grāmatu. Tas pagaidām vienīgi. Bet ko es tādu unikālu vai interesantu varētu izstāstīt? Bet no? Ko Kristaps Porziņģis, piemēram, tā grāmata, kas bija brālis, man liekas, jā, nosaukums, lasītu viņu? Nē. Ā, tu nelasi. Forša grāmata, bet, nu, varbūt es neprotu lasīt pareizi. Tur arī nekādu message nav. Vai tā Kambala... Amen. Es viņu sen lasīju, bet arī tur bija tādi stāsti. Kā Šēlim grāmatu sauc? Starp... Nesen es redzēju. Starp esītu un bērzu? Nē. Kā saukt uz tava grāmata? Kāds mesišu? Es domāju, ka tā ir biogrāfija. Nu, kāds... Jā, bet kā viņi nu, vienkārši izstāstīt nu, kaut kādas faktus? Jo, protams, jau pagāja laiks daudzi, es nezinu, daudziem būtu interesanti. Pīci man, es domāju, ja mūsu TikToko ir paaudzis skatās pašlaik, viņi pat nezina, kas tas par vecis tas ir. Sorry. Nu, tā ir. Nē, 100%. Jā, tas ir, bet nē. Ok. Kāpēc tāds jautājums? Nē, vienkārši es arī nē, varbūt tu vienkārši saki TikTok paudzi. Ā, tādā ziņā, nu, tieši tāpēc tie, kur tur ir, nevis TikTok. Jā, jā, nu, bet ko tu domā, ka tā TikTok paudzi lasīja to grāmatu, ja tur būtu vienkārši sausi fakti, no, jā, un tas, ka viņi nepirka. Nu, kam viņiem interesē? Lasītu mēs, tie, kas, tie paši tie, lasītu. Tie, kas redzēja tās spēles. Jo tā padomā, ir tik daudz laiks pagājis, sāprās. Protams, protams, lai būtu veiksmīga grāmata vai interesanta grāmata, jā, viens ir. Vai nu, tad, vai nu tas ir kaut kāds message jāiedo, ja, ka tur iedot jaunajiem futbolistiem vai ne tikai futbolistiem, noteikti jaunajiem cilvēkiem. Otrs, tas stāsta kaut kāds baigos skandāls un stāsta... No, dzeltais. Skandāli tev nebija tev, man liekas. Šeit nukritīgo stāsta, kas tur ir bijis, ja, un kāpēc, un kā, un aiz, kas tur notiek dzert. Kaut ko. Dzertuvēs. Nu, veču kolektīvs domāju. Kas ir Borkas tur? Nē, nē, nu, es runāju pārziņu, nu, kas ir, vai ne? Tur ir visās stāsts, kas tur ir noticis, un pa treneriem, pa futbolistiem, nu, tad ir interesanti lasīt. Nu, tādi es negribu iedot to mesiģi, nu, jāpatāt. Es pahara grāmatu vēl neesmu izlasījis, ja godi. Es izlasīju. Es izlasīju arī, nu, viss interesanti kaut kāds fakts, ko es nezināju, bet vai tur ir kaut kāds message? Message tur laikam nav, bet tajā brīdī bija tas brīdis, ka viņš bija, kad viņš lasīja, ka viņš bija Jelgavas treneris. Viņš spītīgi lika vārtos Germanu. Ja viņš Jelgavas fans nu, bija. Tur bija tā, ka... Nu, tur taču pie Jelgavu nevārdu. Pa Jelgavu nē, bet es sapratu, kāpēc. À, kāpēc viņš dara tā, kā viņš dara. Nu, viņam ir nu, tāpēc, ka viņš ir tāds cilvēks vienkārši. Un skaidrs, nē, nē, nu. Interesanti, mēs vienkārši daudz ko zinājām, man tāpēc grūti spriest, nu, pa Marijandu, bet, nu, bija kaut kāda faka, ko es nezināju, tas man bija interesanti, bet, nu, tas ir liels laiks prasīgs, nu, lai kvalitīvi uzrakstītu. Labi, skatīsimies. Kā tas notiek, starp citu, ot, piemēram, tu zini, kā, ja Puča raksta grāmatu, viņš tev zvana, vai jūs sēžat kopā, kā tas? Sēž kopā, jā. Sēž, runā, sēž tieši kopā, tāpat, kā mēs runājam. Un... Tāpat ar diktofonu kaut kādu? Jā, ieslēgts diktofons, piemēram, viņš vēl kārā kaut kāds vecās intervijas faktus arī, kas ir bijis. Tas darbs kā. Jā, ļoti un tad tu velc ārā kopā no tā veido kaut kopēju stāstu un līniju. A par naudu, ja runājam, ot, piemēram, grāmata, ot, kā ir 50-50? Nezini? Nu, tas nezinu, kā laikam sarunās. Nu, tas, nu, Latvijā, nu, tur nekā nav. Latvijā stipri. Nē, tur ir labi atcīt, laikam... Kaut kur dzirdēju, ka Askoltam piedāvāja Mariena grāmatu angļu valodā, tad viņi varētu kaut ko nopelnīt, jo, nu, viņš joprojām tur leģenda tajā... Nē, nu, kā prasīja vēl aizvien, tā kā mūsu Patreon čatā, sāk citu, jā, arī prasīja, nu, Mariena grāmatu kādam ir? Nav, nevar jā, nopirkt, jā. Nevar nopirkt. Viņi ir izpirkti latviski. Ah, latviski viņi nav vairs pieejami. Krieviski, jā, ir. Ir pieejami krieviski tikai. Jurvilkiem papildu tirāžu vai kaut kas tās, nezinu. Viņi ir pieejami. Kāpēc viņi nevar? Un, nu jā, un es arī atskaut, tur ir prasījām, kāpēc tev angliski? Jo, nu, viņi vēl atcerās, un tur tas tirgus tie saltiemponis fani, viņi viņu nopirktu, ticamāk. Bet tā doma arī viņiem bija, kā teica, ka viņi man liekas, ka nav angļu valodā. Tā tik doma bija, man liekas, un palika. Bet... Sākām runāt mierīgi. Pats mierīgi. Par Marianu, es nezinu, es nesen atkal atcerējos to stāstu, un laikam vienā no raidījumiem stāstīju, ka Vits Rimkus teica, ka Marčelo uzpakojusi, ja tiem Miljaņeram sdēlu. Ot, kā jums bija ar visiem tiem uzbucējiem? Tu spēlē ar Prohoru, ar Paharu? Nu, ar Paharu laikam jūs mazāk pavisam, jā? Kopā jā. Diva tā, nu, vienveida uzbrucēja. Rimkus, Prohors, Karliks. Nu, Karliks jau vēlāk. Kā bija? Un Dobriks Zertvē. Dobriks Zertvē. Kurš bija vispatīkamākais no visiem? Ar ko saspēlēties? No Marijana, tu pareizi saki, mums tā sanāca, kad mums ir kā, kad Marijans bija vesels un varēja spēlēt, Starkovs vienmēr mums mēģināja, tagad divus kopā? Ir spēlēt kopā, jā. A kuri tie gadi ir? Kad jūs mēģināja kopā? Es šito pat neatceros. Tas pirms Eiropas čempionāta, man liekas, ka tur pirmais, bija spēles. Tas vienmēr bija traumatisms, bija visam pa Daņie visu laiku kaut kādu. Un kad viņš bija vesels, ka mēs spēlējām, nu, diemžēl mēs
mēs viens otru, jā, mēs dublējām, jā, mēs bijām divi uzbrucēji, mēs ļoti bieži atvērāmies vienās zonās, un tās spēles parasti nebija veiksmīgas. Un tad, kad izlaida vienu no lielajiem uzbrucējiem, jā, vai nu Prohoru vai Rinkus, tad uzreiz tā spēle aizgāja. Un tāpēc, nu jā, Marijānu mēs īsti mēs neatradām tā, tādu sadarbību uz laukumu, bet, nu, laikam mēs pārāk vienādi bijām. Jā, attiecības kā dzīvē, jo tomēr divas lielākās zvaigznes. Labas, mēs labas? Labas, jā, nu, mēs kamēr mēs spēlējam... Pirtī esam bijuši? Pirtī esam bijuši, tenis esam spēlējuši. Nu, attiecības ļoti labas un viens otru cienam. Un tādā ziņā nav nekādas problēmas. Un, sanāca tā, ka Marijans, jā, nu, pēc tam grāmatā arī, un tas bija interesanti, Marijans tur aprakstīja, nu, kad tieši par to Eiropas čempionātu laiku, jā, ka viņš bija vesels, un ka viņš nespēlē, un ka viņš, nu, tā kā cerēja, ka viņš tomēr spēlēs, un dabūs vairāk spēles sāpīgi laiku. Viņam, jā, nu. Ka viņam bija ļoti sāpīgi. Tur labi bija bijis vēl, jā. Nu, skaidrs. Bet tas jebkuram būtu. Bet loģiski, nu, tā dzīves iespēja tev tā. Tā kā, bet, nu, uz manī viņš to nekādīgi neizrādīja, un es to nevarēju uzteikt, un tā kā tādā ziņā nekādas problēmas nebija. Bet man pat minēja to, ka, nu, jūs it kā dublējāt, un tā, nu, vienāda tipa it kā šie spēlētāji. Bet tev ir viss dzīvē karjerā kādreiz tāds brīdis, kad tu aizbrauc uz kādu klubu, un tu saproti, ka no tevis tiek gaidīts cits futbolists nekā tu esi, cits cilvēks kā tu esi un cits uzbrucējs nekā tu patiesībā esi, ka viņi gaida kaut ko pilnīgi citu nekā tas, kāds tu esi. Visgrūtāk, zini, kur man bija, jā, kur man, ka es aizbraucu, es spēlēju Grieķijā, Ergotelisā. Man bija diezgan pēdējā tur veiksmīga sezona augstākajā līgā, es tur neatceros precīzi statistiku, cik es tur iesit un cik es atdevu. Man reāli bija kaut 2-3 piedāvājumi vēl Grieķijas superlīgā palikt. Un Starkovs pieņēma FC Baku Azerbaidžānā. Un tajā laikā Grieķijā jau tur sākās finansiāla krīze, tas bija kurš gads, kaut kāds 11-12. Azeri bija naftu atklājuši. Bišku vēlāk, ne? Ā, nē, vēlāk. Jā, pareizi. 14. jau Liepājā. Jā, tu Liepājā jau bija. Un viņi man uzaicināja tur skaidrs, ka nu, tur divreiz vai trīsreiz lielāks līgums nekā Grieķijā. Un, Azerbaidžānā iedomājies? Azerbaidžānā. Come on, viņiem ir. Nafta. Tas, kas mums nav. Un viņi, zin kā, man uzaicināja, protams, atceroties vēl arī viss izlases laiks, tur un Turcija. Turcija viņiem, zin kā, viņiem ar Turciju no savas attiecības. Karliks tur arī bija, jā? Karliks bija citā klubā. Tur bija daudz. Es biju ar Ivanovu. Ā, viņš bija Inter. Es biju Česnaus, kas tur bija 99, Ivanovs bija, un viņš bija, Karliks bija Interā, ar Rubīnu. Tur bija ļoti laba līguma. Un tad viņi atbrauc, un viņi domāja, ka es viens pats vienkārši var izšķirt spēles liktenes, zin kā. Jā. Viņiem likās, pārie loši tā kā jā. Tur, zin kā, nu, tur savu specifiku, sliktu laukumu. Nu, tur tas komandas, tur, zin kā, velk laiku jau 5. Minūtē sit pārdiem. Tev jau pāri 30, laba man alga. Man pāri 30, laba alga. Nē, ja godīgi, es reāli centos, un es ļoti gribēju tur parādīt un pierādīt. Zin kā, nu, nav tik vienkārši. Nu, reāli, tā komanda arī mums pilnīgi jauna bija savāk. Un tā vadība reāli. Nē, nu, tu jau arī nebija nekad tāds, ka tur viens, nu, jā, nu, protams, ot, nu, tas ir labs jautājums starp citu, jā. Tāpēc, nu, laikam jā, nu, tas bija tur, pārējās bija, nē, tā. Tas ir tas pats jautājums, zin kā, tas ir bērnu jautājums, ot, ja būtu Messi Ventspilī, nekas tur nebūtu. nu, būtu. Nu, reizēm tas pats variants, ka ok, mums, nu, mūžīgais, sveiks Daini. Jā, rubrika Daini. Mūžīgais Daini, nu, Daini jau treneri jautājums, jā. Nu, tu mēs varam dabūt to un to. Nu, nē, varētu būt labāk. Varētu būt labāk, bet vai viņš atnest uz paplātes tos rīzes punktus, nu tā, nu, gluži nebūtu. Nu. Tieši tā. Tas skaidrs, jā. Man ir vēl viens. Māri. Māri, piemēram, ja būtu intervija, nevis kā saruna tāda, bet intervija. Un kādu jautājumu tu uzdotu Mārim Erpakovskim? Tu tāds jautājums uzdod, zin kā. Es man ko atvērāšu čakra vaļā pa šodien. Ko man nekad dzīvē neviens nav uzdevs. Tas bija mērķis. Man jau tās... visi jautājumi ir daudz maz uzdevs. Māri, tas bija mērķis, jo tu esi visu pa Turciju, un tu esi izstāstījis visu. Nu, jā, un tad par šitiem tā interesanti. Tā, kādi jautājumi? Tu uzdod Mārim Erpakovskim. Zin kā, nu, man labs jautājums liekas, nu, vai tu darītu, vai ko tu darītu, kaut ko citu, ja tu savu karjeru veidot, varētu veidot. No un sāk. Kāda būtu atbilde? No Māra Erpakovska. Jā, nu, nē, es nedarītu laikam citu. Mēs laikam, bet es nedarītu citu. Es tomēr beigās apmienāts ar savu karjeru, kādu viņa bijusi. Un
izsisties no Latvijas un nospēlēt Spānijas La Liga vai Horvātijas vai Grieķijas čempionātā, uzspēlēt Eiropas čempionātā. Protams, viņi varēja būt veiksmīgāki, bet viņi varēja arī būt vispār nekādi. Jā, jo man daudz Rīgi var pateikt, ir gan viņam, gan man ir daudz žeki bijuši, daudz talantīgāki, kur vispār nekur nav aizbraukuši un nekur nav spēlējuši, tāpēc man grēk žāloties. Un es teiktu, ka nē. Un tas vēl tagad vēl aizvien šobrīd pierāda, ka nu, kaut ko uzspēlēt tādā līmenī, tas ir ļoti grūti un izsiesies, lai stūries var būt tikai laimīgs. Jauna rubrika – RFS cilvēks. Oficiāli Jurijs Žigājevs. Mēs paziņojam par RFS cilvēku. A kāpēc ne viņš? Mēs jau tādu kreklu arī uzdāvinājam RFS cilvēku. Tagad tu droši var nākt uz mūsu spēlē, neslēpties. Var arī droši nākt mūsu ekipējumā, kas tev viss ir izdots un mājās stāsts. Ja nemaldos, kurš mūsu strīmā vinnēja? BCF, mūsu atbalstītājs, atbalsta Rīga FC, labākais klubs Latvijā. Jā, regulēju var arī kafiju iedzert. Krūzīt tev RFS lūdzu. Tas, nē, tas man, es domāju, tas ir... Nē, domājies izspēlēsim. Jā, droši. Protams. Izspēlēsim mazliet tālāk. Ne, kurš vai vinnēja? No Rīga vinnēja RFS, jeb RFS reka vinnēja Rīgas šauli? Kā bija kaut kā otrādi, jā, ka fani vinnēja. Nu, no principā, vadības vinnēja pretējā kluba tā kā atributi, un bija tas... Krīmuņets vinnēja Rīgas šauli, jā. Mēs tā, yes, apsveicam Maksimu. Bet Maksims ir virsīgas. Viņš ir neitrāls, jā. Vai tavas karjeras laikā ir bijis tāds brīdis, kad es nodomājis beigt karjeru? Un kas lika pārdomāt? Jā, ne, man bija, teiksim, beigt pilnībā karjeru, man tāds brīdis bija, pirmais man bija Azerbaidžānā, kur es, nu, tas gāja kopā to, ka no manīm gaidīja kaut ko neiespējamo, es to nevarēju viņiem dot, un es vēl dabūju traumu, krustaniskās man bija sarauts, bet ne pilnībā, bez operācijas, bet, nu, tur pa 50-70% viņas bija bojāts, tagad neatceros, un tam man vajadzēja izšķirties. Principā, ja es taisu operāciju... Nu, tad jau grūti tur. Grūti jau, es domāju, 33, ja es nemaldos un bija, es domāju, nu, tad, principā, tu var beigt. Es izvēlējos tā kā bez operācijas, un tad, principā, es vēl uzspēlēju. Ja es vēl Grieķijā aizbraucu, gan augstākā līgā uzspēlēju. Un, tas bija tāds lūzuma brīdis, ka es domāju, vai beigt vai nebeigt. Tad man viens brīdis bija, kad pēcās visas lielās eiforijas par Eiropas čempionātu, pēc tam tie Latvijas izlases rezultāti, ka nebija vairs tik labi, un, protams, ka lielākais kritikas vilnis vienmēr nāca pār manīm, man bija doma Latvijas izlasē beigt spēlēt. Nopietni? Kur ir tie gadi? 7? Nē, tur viens vēl bija labs cikls, atceries, ka nākamais cikls bija labs, bija slikts ar Andreju. Uz 10. Gadu bija slikts. Ar Andreju es nebiju, un vēlāk, kad Starkos atkal, kad Auvreba Grieķijā nogalināja, atceries? Jā, principā mēs tur pēc pirmā puslaika 2-1. Jā, un par otru tu iesti divus. Un 4-2 beigās bija, jā? Džerī, tā, ja tu aizvies, viens bija šķērī, tā ir otrs. Divus. Divus, var atgādināt. Bet tas bija, man liekas, ka tas bija pirms tā cikla. Kad Andrejo, jā. Jo man es no Andrejo tur saņēmu, es uzskatu, ka netaisnīgi diezgan lielu kritiku, ka es gan arī izvēlēju, es vainīgs, kad nav izlasē rezultātu. Un, nu, arī jā, no preses bija diezgan liela. Nu, es tev paļāvās vienkārši, ka... Nē, nu, skaidrs, zin kā, nu, es sanāk Latviņu tā, pats. Jā, un davai turi viņa, bet, nu... Nu, nomainījās treneris, nomainījās arī tur sastāvs, nu, vairs negāja, kā mēs gribējām. Bija doma, tā jā, tas... Tajā laikā, jā, man bija doma, es apsvēru, es domāju, ka varbūt, nu, ka ir varbūt laiks paiet. Zikā, labi, ka tu to neizdarīji, jo šobrīd vienmēr, kad, nu, basketbols tur atsakās, es saku, neviens futbolists nav. Nu, ja ir, varbūt, nezinu. Bet arī tā ir otra iespēja aiziet, kad tev ir labi, nevis, kad tevi, nu, nē, augstākajā izlase, funkcijā. Manuprāt, tu vari beigt karjeru vispār, bet izlasē, man liekas, nu, tas tā. Nē, nu, zin kā, vienmēr, zin kā, es to varu pateikt, tas bija tā, kad es atbraucu uz to mikrociklu, nospēlēju, ja to vienmēr divas spēles, rezultāts nav, ļoti liela kritika, emocijas, zin kā, sakāpās, un tas parasti bija uzreiz pēc izlases, man likās, nē, nu, viss varbūt mani jābeidz, vai ne, varbūt, nu, okay, lai nāk tur jaunie, un, spēlē, un tagad es tur nebija baigi vecais arī, bet, nu apnik to kritiku klausīties, un es arī tur nesitu varbūt tik daudz, lai gan es sit tā patiekšā, bet, nu, neuzvarēju. Gaidījām vairāk. Gaidījām vairāk, bet
pēc tam, zin kā, laiks pagāja, tad es domāju, ka nē, nu okei, okay, nu tad nē. Nu tagad, protams, atpakaļ skatoties, nu es priecīgs, ka es tādu lēmumu nepieņēmu, bet es diezgan nopietni jā, apsvēru tur vien brīdi, kad... Tu tik interesanti, man bija jautājums, un es aizmiršu. Davai, kamēr es... Izlozējam. Izlozējam, jā. Davai no sākuma izlozējam. Ko izlozējam? PPK kreklu vispirms izvēlts. Nu, mums un majieči. Paldies Patroniem, paldies Betsafam par atbalstu. Paldies Playfam, vienkārši paldies tiem, kas mums tic. Izvēlts. Un PPK kreklu iegūst. Arnolds Švarts, ne, Arnolds J. Arnolds, jā. Jā, Arnolds J, tu iegūsti mūsu maiku. Sazinies par mūsu prizmēru. Jā, un šito mēs arī izspēlēsim, jo man, kā jau Māris teica, pilno komplektu, tā sakā. Mājās man ir jau pilns komplekts. Jo jūs jau būsiet divi. Bet klausies, paēties. Tikpat mīksti, kā RFS komanda. Jā. Nē, izspēlēsim... RFS fana komplekta, Krūzīte, Fļaga un... Es nezinu. Un RFS šale. Davai, Kristaps Blanks. Tas būtu skaisti. Nav viņš. Viņš skops. Tukumnieks. Patriks A. Patrik, tu esi RFS cilvēks kopā ar Žigu tagad. Jā, no šī brīža tu esi RFS cilvēks. Nu, mēs arī neesam pilnīgi bomži. Mēs aizmirsām mājās kreklu, ko Mārim dāvināt. Tāpēc mēs it kā pasniegšim. Mēs tev gribējām uzdāvināt Daiņa kreklu. Daiņa kreklu, bet patiesībā... Nu, mēs tev iedosim. Mēs iedosim normāli. Tu neesās viņu? Protams. Skaidrs. Ļoti labi. Jau, nu ko, man liekas, mēs esam labi lēciņi parunājuši. Man arī liekas, ka ļoti jau cilvēki aizmiga tur pie... Māri, paldies, ka atnāci. Tu vispār skatījies kādu raidījumu mūsē? Ar šitas ir raidījums, ja? Tipa, jā. Es domāju, mēs vienkārši... Nē, nu šitas ir tā, ka mēs filmējam un tā kā... Nē, nopiet kaut ko redzēt? Nē, nē, esmu redzējis. Nu, kas, jā, ot, kas tev uzreiz prātā nāk? Žīga, kā raidījums. Nu, malc. Ideāli. Sugas vārdi. Paldies, Māri, ka atnāci. Paldies visiem, kas skatījās. Tiekamies nākošu otrdien, tiekamies Vislīgas stadionos RFS. Veiksmi nopiet tagad bez jokiem, lai visi veseli. Un šitā vēl šaulīt. Vai ne? RFS uz priekšu, jā. Soboļev, mani nolopie. Tie ir RFS cilvēki, glāb mani. Mani šeit tur ar varu. Krasava. Paldies. Paldies.